Re, viss ēters ir te! Andrejs Osokins un Ieva Parša jau studiju laikā diezgan bieži spēlējuši Emiļa Melngaiļa mūziku, un arī tagad tā abiem esot tuva, tāpēc domājot par jaunu albumu ierakstu, prātā uzreiz nācis tieši šis komponists. Viņa dziesmas ir ierakstītas, bet ne tik daudz, cik varbūt varētu, jo tas ir šausmīgi skaista mūzika, un ar tādu ļoti divainu, varbūt ne tik raksturīgu latviešu mūzikai, ne tik romantisku, bet maz drusciņ atturīgo skanējumu un emociju. Viņam ļoti bieži ir tāda gaiša, bet iekšēji ļoti skumja mūzika. Bez Melngaiļa daļradas albumā abiem māksliniekiem gribējies iekļaut arī kāda mūsdienu komponista darbus un izvēle kritus uz Kristapu Pētersonu, kurš abiem rakstīs gan solo skaņdarbus, gan duetu. Protams, viņi ir pretēji. Manā sirdī viņi atkal ir ļoti līdzīgi, jo, manuprāt, Kristaps ir no jaunajiem muziķiem vislatviskākais. Viņš ir tāds slepenā latviskuma koda nesējis. Albuma ieraksts šonedēļ 4 dienu laikā tika veikts koncertzāles Lielais Dzintars Lielajā zālē, abiem mūziķiem cītīgi strādājot no rīta līdz vakaram. Spītējot saspringtajam grafikam, tomēr atlicis laiks arī iedvesmas un piemērotāko emociju meklēšanai klavieru un balss skanējumam. Koncerta tev tomēr vajag no sākuma līdz galam to nospēlēt. Jā, vajag sevi kaut kāda veida kontrolēt, bet šeit tu vari pilnīgi improvizēt. Topošo albumu, kuram vēl nav izdomāts nosaukums, izdos Nacionālā ierakstu kompānija Skani, un pēc mūziķa teiktā šo ierakstu atzinīgi varētu novērtēt ne tikai akadēmiskās mūzikas mīļotāji. Dziesmas ir patiesībā ļoti vienkāršas, un dzeja ir brīnišķīga, mūzika ir melodiska. Es domāju, ka jebkura latviešu sirdi tas varētu aizskart. Ines Ķester, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.